veiciet mājas uzkopšanas darbus viegli, ātri un ar jaudu, kādu vienmēr esat gaidījuši no vertikāla tīpa putekļu sūcējām. Šis ir revolucionārais Rovus Nano vertikālais putekļu sūcējs Multi-Use. Pateicoties jaunākajām tehnoloģijām, tas uzskatāms par vienu no ātrākajiem, efektīvākajiem un ērtāk lietojumiem uzkopšanas piedarumiem. Bezvadu tehnoloģija nodrošinās pilnīgu pārvietošanās brīvību, turklāt tas ir neticami viegls. Un pilnībā uzlādēts tad darbojas līdz pat 30 minūtēm, turklāt to var izmantot arī kā rokas putekļu sūcēju. Gluži kā divi moderni uzkopšanas rīki vienā, divi ātruma režīmi un jaudīga motorizēta birste ļaus viegli savākt smiltis, mājdzīvnieku spalvas, putekļus un grūžus bez piepūles. Un tā kā birste rotē 180 grādu leņķi ap savu asi, tā nekas nespēja būt par šķērsli, bet birstē iestrādātais LED apgaismojums palīdzēs sasniegt perfektu uzkopšanas rezultātu. Rovus putekļu sūcēja Multi-Use efektivitātes pamatā ir cikloniskā tehnoloģija, kas liek gaisam virpuļot kā viesulim. Lai nezaudētu sūkšanas jaudu, gaisa masē rotējot uzsūktie grūži tiek novirzīti tvērnes lejasdaļā, bet pateicoties advancētam HEPA H13 filtram, aizturētas tiek pat sīkākās putekļu daļiņas, turklāt praktiskie papildu uzgaļi ļaus iekļūt un piekļūt visam un visur. Rovus Nano vertikālais putekļu sūcējs Multi-Use ir ilgi meklētais risinājums vieglai mājas uzkopšanai. Reāls laika ietaupījums un apziņa, ka radāt un nodrošināt drošu un tīru vidi savai ģimenei un mīluļiem. Uzticiet mājas uzkopšanu Rovus zīmola precēm, izmēģiniet revolucionāro Rovus Nano vertikālo putekļu sūcēju Multi-Use.